Krāšņi un sirsnīgi aizvadīta Madonas noda jauniešu domes un pašvaldības kopīgi rīkotā konkursa Sudraba gailis svinīgā ceremonija, kurā dažādās nominācijās tika godināti gada labākie, aktīvākie un uzņēmīgākie jaunatnes lietu jomā. Man ir milzīgs prieks šodien par tiem jauniešiem, kas piedalījās visā šajā pasākuma organizēšanā, par to, cik ļoti viņi bija gatavi ieguldīt sevi, savu darbu un ļoti daudz. Lielākoji daļai šī bija pirmā pieredze pasākuma organizēšanā, ja cevišķi ņemot vairāk, kas ir novada pasākums. Un esmu ļoti, ļoti lepni par to, ka jauniešiem tas izdevās, ka jaunieši tika galā ar visām situācijām. Paldies, tiešām milzīgs, un mēs šobrīd veidojam no jaunu jauniešu domu. Un šodien es tiešām saredzēju, ka mums ir nākotnes, mums ir ļoti, ļoti jauki. Jaunieši. Mēs varam ar viņiem noteikti lepoties. Līderis, aktīvists, izaugsme, jaunietis pagastam, pasākums jauniešiem, vieta jauniešiem un atbalsts jauniešiem. Tās ir nominācijas, kurām pieteikti tika teju 90 pretendenti, starp tiem arī konkursu uzvarētāja Līva. Es iesaistījos dažādos pasākumos, aktīvi, kā jau tur teica, tā kā patriota. Un nu, vispārīgi es tā kā palīdzu daudziem un uzklausu visus. Man ir ļoti liels prieks, kad esmu dabūjuši savu balvu. Arī šī balva man dos tādu kā mērķi, tiekties vairāk un sasniegt arī daudz savus mērķus. Nav noslēpums, ka jauniešu panākuma atslēga nereti ir motivējoši pieaugušais blakām. Šoreiz balva par atbalstu jauniešiem Klāvam Sveķim, kura ikdiena saistīta ar sportu. Pats spēlēju un trenēju FK Madonu, kas ir futbola klubs pārstāvam novadu. Bet paralēli vēl daru daudz citas lietas, pieņemsim, nesen uztaisījām veselības taku Biksērē. Patīk aktīvi kustēties un darīt lietas un darīt labu arī citiem. Pasākums ir tiešām ilgs un es domāju, ka katram, kas ir nominēts šeit, tas ir pagodinājums, jo ir tomēr patīkami, ka beigās jūs novērtē, ka tu ieguldi darbu, ot kā liela daļa, kas šeit ir nominēta, ir brīvprātīgs darbs. Kā labākā vieta jauniešiem balvu saņemot jau otro reizi pēc kārtas Degumnieku multifunkcionālais centrs 13. Kilometrs. Sajūtas ir fantastiskas, vai ne? Mēs esam centušies darīt daudz, un kas tas pats neatsverāmākais, man liekas, ka to ir darījuši paši bērni. Un arī, kad ir izsludināts projekts, nu, tad man tie bērni arī nāk un saka, un tu saku, ir tas un tas, mēs ko mēs rakstīsim. Un viņi nāk un saka, un tad, kad ir uzrakstīts, tad es saku, tagad ir jānopelna, tagad būs jāstrādā. Un viņi zina, ka ir jānāk un jādarbojās. Mūsu centriņš ir kā mājas. Tu vari mierīgi iet atpūsties, pavadīt labi laiku. Tā kā tur ir ļoti mājīgi. Jauniešiem ir vajadzīgas vietas un cilvēki, pie kuriem iet saņemt atbalstu, uzticēšanos. Es visu laiku, visur, kur vien eju, visās mācībās, visur, visādos kolektīvos, visur saku, jādod jauniešiem darīt lielas lietas, jo, ja viņi dara lielas lietas, tad viņi izaug par lieliem cilvēkiem. To, ka Madonas novads jauniešiem ir draudzīgs, apliecina nu pat saņemtā balva konkursā Labākais darbā ar jaunatni 2022 kategorijā Labākais starts. Par uzvarētāju kategorijā Labākais starts pašvaldību nominācijā tiek atzīta Madonas novada pašvaldība. Visbūtiskākais ir tas, ka mēs saņēmām tikai šo te balvu, bet arī novērtējumu no ministrijas, jo viņi bija arī vizītē pie mums maijā, izvērtējot mūsu sistēmu par to, kā mēs strādājam jauniešiem, kas ir tas aktuālais, kā mēs visu daram, un tādā veidā mūs ar šo balvu arī novērtējot. Kausu ir Inga Strazdiņa. Darāmā vēl ir daudz. Arī mērķi, kur tiekties, ir cēli. Patiesībā ir ļoti daudz lietas, pie kā mēs varam piestrādāt. Gan atalgojumi varbūt jaunatnes jomā darba strādājošajiem, vairāk lielāka jauniešu iesaista. Bet es domāju, ka kopīgiem spēkiem mēs arī to varēsim un turpināsim darbu, lai tiešām sasniegtu tā, ka mēs varētu šo savu iegūto ne tikai būt kā starts, bet nākamajos gados jau būt citās nominācijās par to, ka mums jau ir bagātas tradīcijas. Arī Sudraba gailis ir viena no Madonas noda tradīcijām, kas no pasākuma jauniešu dienu ietveros izaugusi līdz prestižam konkursam, kas šogad svin jau 10 gadi. Tie sākotnējie cilvēki, kam ir jāsaka paldies, ka vispār tāds Sudraba gailis ir jauniešu dome tajā laikā, kas darbojās, un tur personīgi vēl jāsaka Kristiānai Štālai paldies un Laurai Strodei, ar kurām tad mēs kopā organizējām jauniešu dienu, un tad arī tā pašas Sudraba gaila koncepts, un jau nākamajā gadā
gadā, tad es inicēju to, ka tam ir jābūt atsevišķam pasākumam. Un Naģa Niedrīte, protams, arī, kas ir bijusi vienmēr jaunatnes jomas tāds tingrs balsts, arī sākotnējiem sudraba gaiļiem bija milzīgs, milzīgs atbalsts. Kaus ir Solvita Viguli, gadiem ejot, redzams arī šī konkursa vērā ņemamais pienesums. Šobrīd pēc 10 gadiem balvas pasniedz jaunieši, kas ir kādreiz apbalvoti un kas paši jau ir vai darbinieki jaunatnes jomā vai jau aizgājuši kaut kur tālāk. Un man šķiet tā pēcticība ir un svarīgi, lai šis pasākums notiek arī turpmāk. Man liekas, Sudraba Gailis ir arī viens no tādiem līdzdalības stiprinātājiem. Manuprāt, ir ļoti būtiski, lai jaunieši piedalās dažādos sabiedriskos procesos, stiprinot gan Madonas novadu, gan arī Latviju kopumā. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.